Līvānu pirmās vidusskolas skolēni, kā arī skolas viesi no citām novada izglītības iestādēm, ar interesi klausījās uzņēmēja un fotogrāfa Līvānu novada domas deputāta Jāņa Magdaļenuka stāstījumā par viņa ceļu uz fotogrāfa profesiju. Jāņa Magdaļenuka un vēl vairāku Līvānu pirmās vidusskolas absolventu vadītās mācības stundas bija viens no atvērto durju dienas pasākumiem, kas šajā piektdienā notika Līvānu pirmajā vidusskolā. Mēs šiem jauniešiem esam parādījuši tos no dažādām paaudzēm šie skolotāji bija, kas nāca stāstīt par sevi, par skolas dzīvi, ko viņi ir sasnieguši. Nu, tas bija ar mērķi tieši parādīt, kas mēs esam pēc skolas absolvēšanas, ka nu, no mums izaug ļoti labi cilvēki, uzņēmēji, studenti kārtīgi, un tās paaudzes tiešām attaisnoja, un es domāju, tiem jauniešiem patika. Fotogrāfa Jāņa Magdaļenuka vadītā mācības stunda 9. klašu skolēniem tiešām patika. Viņi ar interesi aplūkoja fotoaparātus, kas dažādos laikos kalpojuši fotogrāfiem. Varēja uzzināt ļoti daudz ko par fotografēšanos, par kameru vēsturi un par pašu Magdaļenuku tuvāk. Vai pašai interesē fotografēšana ikdienā? Ikdienā varbūt netiek ļoti, bet nu saskaros ar fotografēšanas, jā. Man šī stunda patika, un viņa atšķirās ar to, ka stāstā, citu stāstīja, kā citās skolās, daudz ko citādāku stāstu. Vai fotografēšana pašam interesē? Jā, interesē. Pašam Jānim Magdaļenukam, kuram jau vairāk nekā 20 gadus ir savs fotosalons Sijā Minox, interese par fotografēšanu sākusies jau bērnībā. Man tas patika vienkārši, tas patika un aizrāva, un tas pats kādreiz filmu process, tas ķīmiskais process, tas brīnums, kas notiek tanī tumsā, kad uz tā baltā papīra lapas parādās tā bilde, un tas tā bija interesanti, un arī skolas laikos es jau sāku fotografēt un visus pasākumus bildēju. Un arī teiksim, tas pirmās biznesa iemaņas te veidojās. To bildi bija jāuztaisa, jānofotografē, un viņa bija jānotirgo. Un jānotirgo, lai tu varētu dabūt, teiksim, materiālus, nākošreiz nopirkt materiālus un atkal taisīt tās bildes. Jānis Magdaļenuks mācības turpināja vidusskolā, un arī 9. klašu skolēnus viņš mudina darīt tāpat, nevis doties uz kādu profesionālo skolu, jo viņa prāt tajā vecumā vēl ir par agru pamest dzimto pusi. 9. klase ir bišķi tie bērni pa zaļu. Nu, tas cilvēks nav sapratis, ko viņš īsti grib. Un tā vidusskola to cilvēku formē, noformē tādu, nu, viņam tos gan zināšanas, gan arī dzīves uzskatus, gan visu pārējo. Un līdz ar to viņš arī tenī dzīvē iziet mazliet gudrāks un saprātīgāks, un viņš neļaujās visādiem tādiem malas kārdinājumiem. Arī daudzi 9. klašu skolēni plāno turpināt mācības vidusskolā. Noteikti palikšu vidusskolā, jo šī skola man pagaidām ļoti mīļa un kaut kā negribas iet prom. Domas par konkrētu profesiju pagaidām nav? Nu, kaut kas pēc 12. Uz advokātiem, uz tādām jomām. Absolventu vadītās mācības stundas, kas Līvānu pirmajā vidusskolā norisinājās atvērto durju dienā, nevien veicināja skolēnu sapratni par to, cik daudz cilvēkam var dot mācības vidusskolas klasēs, bet arī ļāva tuvāk iepazīt vairākus skolas absolventus un viņu ceļu uz profesiju pēc vidusskolas beigšanas. Sandra Paigļikāne, Vladimirs Boltens, Vidusdaugavas televīzija.